sveicināts komūnu un nolēmu uztaisīt vēl vienu Modern Warfare 2 video, iespējams pēdējo. Jo nu tā spēle ir tik nebalansēta, ka man vienkārši riebjas. Jums nesanāk spēlēt, jūs visu laiku zaudējat Modern Warfare 2, jums vienkārši pateiks, kas jādara. Ņemam trešo automātu no augšas un ņemam pērk papildinājumu, dubulti ieroču papildinājumu. Burtiskā nozīmē liekam klusinātāju un caurjošās lodas, spēcīgākas lodas, kā jums tur saucās. Ko jums tas dod? Klusinātājs jūs neparāda uz radara kā sarkanu punktu. Un jūs esat redzam uz kartu tikai tad, kad pretinieks izsauc UAV to radaru. Ložu stiprums vienkārši padara jūsu ieroci vēl stiprāku. Tālāk jūs ņemat otro perk. Pirmais perks tas ir divi papildinājumi ieroči, otrais perks būs deep penetration, vai nezinu, kas tur padara. Tas kas padara jūsu ieroci vēl stiprāku. Protams, ka profilu līmenī vai normāli var lietēt. Un būtībā jums ir spēcīgākais ierocis visā Modern Warfare spēlē. Viņš ir tikpat spēcīgi kā snaipers, jūs redzēsiet, kā te visi krīt. Vienkārši burtiski trīs lodas. Vienalga, vai viņš izšau pirmais vai otrais. Ja es pirmais viņu sāku šaut, viņš beigas visu. Burtiski dažas lodas. Un trešais perk papildinājums, lai lietoja komandos. Vienkārši tāpēc, lai arī tūciņā tev būtu pārstāks. Reka jau pirmais killstreaks. Nelietoju nekādus chopperganus, nekādus AC-130. Nezinu, nepatīk. Tā jau tā spēle ir tik disbalansēta. Vēlams vajag kārties. Man vairāk patīk, ka ir divi helikopteri. Baigi viegli dabūt un ilgstoši tev ir virs galvas aizsardzība. Beidzās man patronus. O, reku jau viss divi killinus. Viss jau. Šis helikopters aizdos prom un reiz būs atlidos nākošais. Un turpinās man lāk killus. Šeit man patronas beidzās. Es jau paņēmu snaiperi. Es jau īstenībā izmisumā esmu. Reku, čatā jau visi raksta, ka esmu čīters, VH un kas tika nekas, kikojiet viņu. Bet izrādās, ka es šī kartē esmu hosts. Un tāpēc mani nevar izkikot. Viņi turpinās tur čalot, ka esmu čīters. Protams, var redzēt, ka man ir VH, AIMS un viss, kas nākas, viss, kas pārējais pienākās. Bez tā jau nevar iztikt šī spēlē. Normāli uz skillu nevar nevienu paņemt. Būtībā šis disbalanss, ka jūs ņemat šo papildinājumu, lai ir stiprāks lodas un liekat ierocim vēl papildinājumu, lai stiprāks lodas padara jūs ierocis nereāli spēcīgi. Parasti šī Modern Warfare 2 jūs esat zaudējusi. Ja pretinieks jūs ierauga pirmais un sāk šaut pirmais, jūs zaudēs. Ar šiem papildinājumiem, ar vien diviem, jūs uzliek, jūs ir iespējams paliek nereāli spēcīgs, un jūs var... Jūs vienkārši divas, trīs lodas pretinieks mirst. Mans payloads jau aizlidoja. Es pirms sam jau teicu, ka ar helikopteriem. Helikopteri lido visu laiku bez apstājas klāt. Patīkam killināk. Un, ja es lietotu ko chopperganu vai AC-130, Akal man saka, ka es lietoju čītus. Es lietoju, protams, redzēt, ka man ir VH un AIMS un viss pārējais. Es turpināšu tu tēmu, ja es lietoju chopperganu un AC-130, tad pat laikam ar jūs tur šaudoties, jūs var novākt. Un pēlo normāli savāds kills. Vismaz 5-6 dabūs jums, nav problēma, pietiek pirms vairāk. Pārējos dabūniet paši, nevajag jau pārspīlēt. Tā es mēģinu. Nesavāk nāvis burtiskā ziņā. Negribu mirt. Snaiperi šaut nemāku. Jau bail no šitā čoka. Viņš laikam nomir. Mans helikopters viņu mata. Kaut kas tas sprākst. Es mēģinu nokempot. Negribu krāt nāvis. Nepatīk man mirti. Drausmīgi nepatīk. Kaut kur tur skrienis, te knapi var redzēt ar tām zālēm. Kaut kāds tur uz zauku, mirst. Meklēju, nevar nevienu atrast. Kaut kas tur baigi mirst. Negribu nekur skriet. Dzirdu, ka kaut kas nāk malā, bet nu... Bail mani snaiperi rīkoties, nemākas ar viņu šaut.
nu, kas man tur novāca, nu, kaut kas man tur novāca, tā nespat, laikam, airstrikes. Eku ir akal sānāk, Big Woo cheats, protams, ka es čītoju. Akal apkaļ mans mīļais ierocis, un šitā ir bende vienkārši. Ja jūs trāpa, 2-3 lodz, viss pretinieks mirs, jau kuro reizi to saku. Vienkārši ņemam ložu, ņemam papildinājumus, kas palielina ložu spēku. Vienkārši ovno viss pēc kārtas. Es saku, redziet, tas ir reāli 2 lodzis pār trāpa, viņš jau nomir. Reāls spēles disbalans, tas var teikt, baks ir. Kārtējais perks mani novāc, papildinājums, nezinu. Bet nekas, nu es atriepšos, es to zinu. Redziet, tu tas redziet. 2-3 lodas. Lodas lido caur visu. Krīt, visu. Te es knāpi ieraugu tur galvu, viņa kaut kur ir bams un gatavs. Tīrākais spēles bugs, es vispār nesaprotu, ko developeri domāja, kad uztaisīšu šāds papildinājums tiem ieročiem. Es predēta raķeta vēl vien. Hopā, vēl 2 būs kill, ne? Jā! Ir! Big Woo cheater, Valha. Protams, ka man Valhaks ir. Es nemaz neizmantoju spēles bugu. Es nezinu, kā tiešām developeri to palaidušu garām. Kā šo spēli vispār var spēlēt? Tas ir pilnīgākais murķis. Kick, Big Woo, jā, es čītoju. Vēl ko es varu pateikt, ka šitie sarkanie mērķi, visa to punktu pilnīgākais mētlis. Liek jūs ierosim stulbi lēkāt. Es izsaucu vērtējot vēl vienu. Tā kā es tur beru, bet nevienam nevar trāpīt. Jo šitam ierocim nav tie papildinājumi piebāsti. Ja būtu vecs atsaicis ierocis, būs abas 2 ar 2 lodēm novāc. Automāts satrēja Skarlu H vai Skarla R. Pak. Jā, tavs. Ko viss vinnē? Protams, ka es čīters esmu. Nu jā, vērtības novāc, viss tur jau. Eks lūdāk par to, ka esmu hostnu, ka man nevar izkikoti, bet nekas tu var jau cerēs pačītot, kāpēc gan ne. 31 kills, 3 nāvis. Spēlējot šo spēku, jums patīk. Viss, atā.